Kāda ir galvenā iemesla, kādēļ Latviju masveidā pamet desmitiem tūkstošu cilvēku? Galvenais cēlonis ir paverdzinošais algas nodokļu sloks. Jau vēsturiski. Simtiem gadu mūsu senči ir bijuši dzimtcilvēki. Kas ir mainījies šodien? Šodien mums ir dota brīvība, bet tā ir šķietama. Salīdzinot ar dzimbūšanas laikiem, mēslu sloks nav samazinājies. Tieši otrādi. Skaļi liecina, ka šodien tas ir palicis vēl lielāks. Kā bija dzimbūšanas laikos? Toreiz mūsu senči maksāja desmito tiesu baznīcai un aptuveni desmito tiesu muižkungam. Bija arī klaušas, bet ne visos gadījumos tas nozīmē totālu verdzību. Pie dažiem muižkungiem klaušās bija jāiet tikai 9 dienas gadā. Lai arī likmes toreiz bija dažādas, vidēji kopējais nodevs sloks bija aptuveni 20-30%. Mūsu šodienas muižkungi ir pamanījušies palielināt mums nodevu slogu līdz pat 80%. Tātad sanāk, ka mēs šodien esam vēl dziļākā verdzībā, nekā bija mūsu senči dzimbūšanas laikos. Jūs noteikti interesē, kā veidojās šie 80%. Skatieties, jūs strādājat pie darba devēja un esat nopelnījuši, piemēram, 1000 eiro. Darba devējs gatavo šo summu jums izmaksāt. Tā ir jūsu smagā darbā nopelnītā nauda. Tomēr reāli jūs saņemat tikai apmēram 550 eiro, jo vispārējais ir jānomaksā dažādi nosauktās nodevās un iemaksās. Tātad uzreiz pirmais nodevu sloks jau ir 45%. Tomēr tas nav viss. Jūs vēl samaksājat aptuveni 15% dažne dažādās citās nodevās, piemēram, nekustamā īpašuma nodoklis, akcīzes nodokļi, degvielas cenu. Lielāko ties veido nodevas, nevis produktu izmaksas. Papildus tam vēl ir ceļa nodoklis, elektroenerģijas nodoklis. Gandrīz jebkura valsts iestāde pamanās iekasēt kādu naudiņu, tiklīdz jums kaut ko no viņiem savaigās. Kopā mūsu šodienas muižkungi ir pamanījušies ieviest jau 100 dažādus nodokļus un nodevas. Tātad pēc dažādo rēķinu nomaksas nodokļu sloks pieaug vēl par 15% un kopā sasniedz jau 60%. Tomēr tas arī vēl nav viss. Jo par gandrīz katru ikdienas preci vai pakalpojumu, kur nopērkam, mēs samaksājam vēl papildus arī pievienotās vērtības nodevu 21%. Tātad nodokļu slogam jāpieskait vēl šie 20%. Tālūk, kopā sanāk jau aptuveni 80% liels nodokļu sloks. Tu reāli es nopelnīs 1000 eiro, bet dažādās nodevās un nodokļos mūsu šodienas muižkungi pamanās no mums iekasēt aptuveni 700-800 eiro katru mēnesi. Tātad reālajam darba darītājam paliek pāri vien tikai 200 vai 300 eiro. Sanāk, ka mūsu mēsli šodien ir pat 3 līdz 4 reizes lielāki nekā mūsu senčiem tie bija dzimbūšanas laikos. Kāds teiks, ka arī citās valstīs ir augsti nodokļi? Jā, likmes ir augstas, bet vienmēr ir jāskatās kopējais nodokļu sloks, ne atsevišķas likmes. Citās valstīs ir arī ļoti augsti neapliekamie minimumi. Somijā neapliekamais minimums ir 1341 eiro, Īrijā 1252 eiro, Zviedrijā pat 1700 eiro. Latvijā neapliekamais minimums algām virs 1000 eiro nav vispār. Pievienotās vērtības nodoklis ASV lielākoties ir tikai 8-10%, bet Latvijā tie ir 21%. Praktiski visās Eiropas valstīs ir samazinātā likme pārtikai 5, maksimāli 10%. Turpretēm Latvijā nav nekādas atlaides. Muižkungi iekasē no mums 21%. Interesanti, ka pastāv elementāra ekonomiskā patiesība, kuru formulējas ASV ekonomists Artūrs Betslafērs. Viņš ir atklājis kritisko punktu starp ieņēmumiem valsts budžetā un nodokļu likmēm. Ir zināms punkts, kad pieaugot nodokļu slogam, budžeta ieņēmumi samazinās, nevis palielinās. Un šis kritiskais punkts ir aptuveni 50% liels nodokļu sloks. Interesanti, kādēļ Latvijas analītiķi vispār neņem vērā šādas ekonomiskās pamatpatiesības? Un par cik varētu vispār palielināties budžeta ieņēmumi, ja samazinātos nodokļu sloks? Šis faktiskais vergas status straujos tempos mūsu tautu iznīcina, jo katru gadu izbrauc tūkstoši. Mēs it kā esam brīvi, bet valsts mūs grib piespiest emigrēt. Kopumā ik gadus mēs zaudējam cilvēkus Valmieras pilsētas izmērā. Ja likumā būtu noteikts pieļaujamā nodokļu sloga maksimums, tad muižkungiem nekas cits neatliktu, kā domāt,
kā samazināt pašiem savus izdevumus, kā strādāt gudrāk, stratēģiskāk, efektīvāk, taupīgāk, saimnieciskāk. Tagad tam nav nekādas motivācijas. Daudz vieglāk ir vienkārši vēl palielināt nodokļu slogu. Ja mēs gribam, lai Latvija pastāvētu arī pēc 50 vai 100 gadiem, tad ir pēdējais brīdis apstādināt masveida izbraukšanu. Un to nevar izdarīt, ja ignorējam emigrācijas galvenos cēloņus. Mainam pasauli!